Tajā video pastāstīšu, kā mēs ieliekam iekšā glitter phone cases iekšā eBay'ā. Tā kā jā, ejam pašā eBay's platformā, mums augšā sadaļā My eBay un uzspiežam uz selling. Pie overview jūs redzēsiet, cik jums ir vietas kaut kāds, pie man ir pieejams vēl 60 vietas, cik es varu ielikt iekšā. Tad uzspiežam pie listings un create listing un single listing. Tad šeit mēs ierakstam kaut kādu, kas mums ir glitter phone case, so, tās other cell phone accessories, case cover skins. Tā šeit ejam uz pašu leju un spiežam continue. Tad mums ir title sadaļa. Iem iekšā Excelī, ko mēs jau izmantojam pirmā otrā video par Amazoni un par Etsiju. Spiežam virsū un atrodam mūsu šo sadaļu. Un spiežam eBay, un eBayam ir tas pats princips. Keywords 1, keywords 2, mainās gan titles, gan descriptions. Un šeit mēs iezīmējam, atrodam mūsu keywords, kāds bija pirmais. Pirmais keywords mums bija Pantera. Nopējam. Augšējais kreisais stūris, komandai Ctrl F. Un replace uzspiežam. Un šeit mēs uzreiz atrodam keywords 1. Iepustojam mūsu pirmo atslēgu vārdu. Un replace. Un otrais keywords mums būs girly. Un otrais keywords replace. Nokupējam mums mūsu title. Un iemetam iekšā jau šeit. Redziet, viņš jau iekupējās. Tad ejam tālāk. Redzam, viņš mums kaut ko jau samets. Brand Panther, nē. Tā, custom label mape, kur atrodas jūs dizains. Man būs GL1, nē GL2. Tad ejam tālāk. Ja jums veikals, tad jūs store kategoriju varat pievienot. Un spiežam create variation. Šeit mēs uztaisīsim mūsu variācijas. Šeit mēs izvēlamies kaut kādu your own design. Un šeit mums būs color. Phone models mēs neliekam. Mums tur visi iPhone, tāpēc, nu, iekrumēsim mūsu listing vietas. Uz šo aizies 15 listing vietas. 3x5. Jūs varat vispār variācijas nelikt un viss iet uz caru personalizēšanu laukumu. To mēs to pastīsimies, kā tur ir. Color mums būs tā, kā mums ar glitteriem bija. Un zelts rozā. Un silver and blue. Tā, un dizains. Tā, tas viss mums ir. Spiežam continue. Tad
Ja mums ir variācijas, pirmo bildi, pie default mēs ņemam mūsu titula bildi, ieejam iekšā. Izvēlamies, šeit jūs varat to pašu bildi, ko Etsy ielikt, šeit nav obligāti balts fons, tā kā pirmā bilde, un pie šeit, kad variācijas lisiet, jūs default fotos uzspiežam design, un mēs katru dizainu pieliekam vēl pa bildei. Tā, četras bildes, ne, piecas mums pievienots, viss kārtībā. Un redzam, numuru sakrīt. Tā, iezīmējam visu. Quantity mums viens un price. Ar price kontaktējieties savu dealer, baronu. Viņš jums ieteiks, kā viņš dara un kā ērtāk. Es ielikšu cenu, piemēram, 16. Tā, enterprise 16.95. Punktu. Jā, redzam šeit viss kārtībā, tas save and close. Tad ejam tālāk, šeit pievienojam atkal to pašu mūsu titulu bildi, kur viņš mums palika. Un kaut kāda infografika jūs arī varat pielikt klāt. Un kaut kas uzkāries, ok, ņem tālāk. Šeit jūs varat vēl citas bildes droši pievienot, kas jums ir kaut kādas smukuma bildes, kas ir, piemēram, uz galda un tā tālāk. Tad pie brand ierakstumi unbranded. Type cover vai glitter phone case. Tā šeit mēs pie futures varam ierakstīt glitters. Shockproof. Pie character mēs varam ierakstīt animals, nē, leopards, tā viņš negrib, leopard kaut kā piemēram šī tādā tiksēšu, nezinu, kas tāds ir, bet vismaz leopards iekšā. Tad es varu ierunāt animālu. Šīta mums ir. Pantēra. Paiet. Tā. Par modeļiem šeit principā mums jāatzīmē visi āboli. Tā, iPhone 13. Bet viņš šeit visas pat neprasīs. Man tā šeit. Pastīsimies, cik daudz var pievienot. Viss pie 11, tā mēs apstājāmies. Tad ejam tālāk. Design un finish. Tā šeit principā glitter varam uzrādīt. Materiāls TPU. Tā include, protect skin, nē. Un show additional information. Un ejam līdz personalization un uzspiežam šeit yes.
Redzat, parādās tāds laukums. Šeit mēs uzrakstīsim to, lai cilvēks, kad pasūta telefonu māku, lai komentārā pie personalization uzraksta, kādu telefonu modelu viņam ir nepieciešams. Telefonu saraksts ir iekšā descriptionā, un šeit arī uzrakstam to. Tad ejam tālāk, to mēs uzrakstījām, un pie item description uzspiežam HTML, ejam iekšā mūsu Excelī un nokopējam šo visu description, un ejam iekšā un iekopējam uz tieši HTML sadaļā un standart. Un šeit jums būs paraudziņš, ko jūs varat pamainīt visu. Ejam iekšā, kā var pamainīt, ejam iekšā Deviso mājaslapā, uzspiežam kodu view, izdzēšam visu un iekupējam mūsu kodu no Excel'a, nu tas ir descriptions, un spiežam editoru, un šeit mēs jau varam pamainīt tādā ziņā. Sarakstam visu, piemēram, ne Spring, bet šeit būs. Tad, jā, šo description palabojam keywords, piemēram, mums ir phone models, arī viss, kas ir pieejams. Ja šeit viss gatavs, paņemam nokopējam kodu, iemetam iekšā, un redziet, šeit viss ir. Šeit jūs varat paņemt jau gatavu, ielikt iekšā un pārkopēt, piemēram, ja jūs vēlaties, piemēram, ar vienu bildi, ja jūs vēlaties ar trijām bildītēm, tur augšā rādās. Nu, jūs šeit varat principā custom uztaisīt description, kā jūs vēlaties. Tā. Šeit mums viss ir descriptions. Tad ejam tālāk. Redzam quantity 25, tas ir cik mums listing vietas viņš aizņems, šis sludinājums, šis piemēram 25 vietas aizņems. Ja jūs gribat, lai vienu vietu tikai aizņem quantity 1 ieliekam, un šeit pie personalization netaisam variācijas, bet ierakstam šeit, ka krāsu un dizaina numuru, lai šeit ar uzrakstam. Tā, tas mums ir. Tā, šeit, jā, ejam cauri atķiksējam viss, kas šeit man atķiksēts. Pie return, ja jums UK būs, jums visdrīzāk būs 14 dienas, atķiksējam 14 dienas pie return datumiem. Par piegādi, piemēram, ir 1 līdz 5 dienas, 4,99, jo man pie Amerikas kā nāk shipping klāt. Piemēram, uz pārējām valstīm, šeit man reit tabula uztaisīta ir, un tas pats jūs arī varat izveidot, šeit spiedz create, un šitā jūs varat sarakstīt katru valsti, kas ko kā. Piegādes pilnībā tāds pašs cenas, kā ir uz telefonu vāka. Ja jūs jau eBayā tirgojat telefonu vāks, droši atzīmēt to shipping kaut kāds cenas, ko jūs jau izmantojat. Un atzīmēm, piemēram, pilsētu, kur jūs atrodaties šeit.
pie offer discount, šo mēs arī varam atiksēt un piedāvāt, ja kāds pērk divus gabalus, būs 10% atlaidu. Un spiežam list item. Recondition, viņš mums jau condition netiksēm new. Un list item. Un spiežam I'm down. Tā, kur viņš mums šeit palika. Spiežam virsū. Un re, mums sludinājums ir gatavs. eBay diezgan viegli. Nākamreiz, kad jūs piem ņemat sludinājumu, jūs netaisat no jauna, bet pie gatavs sludinājumu uzspiežam un sell similar. Un tad jau nomainam tikai bildes, jo viss vispārējais saglabājas title un description. Šeit mēs redzam, cilvēks izvēlēs krāsu, viņš izvēlēs silver, piemēram, tad izvēlēs kaut kādu 3 dizainu, un šeit arī visi descriptions. Vienīgais, šeit mēs tās aizmirsām pielikt, mūsu bildi, kur mums ir krāsas. Spiežās. Man negribās likties viņš, bet jūs saprotāt pievienot to bildi, kur mums bija šīs krāsas. Un būs viss kārtībā. Tā kā jā, tiekamies jau nākamā video.